atrada spēkus ierasties klātienē. Man liels prieks jūs sveikt šodien Starptautiskajā filozofijas dienā, un jo īpaši prieks sveikt tos, kas ir šeit ieradušies jau uz pirmo pasākumu. Kopš 2002. Gada UNESCO, jeb apvienoto nāciju izglītības zinātnes un kultūras organizācija, aicina visu pasauli novembra 3. Ceturtdienā atzīmēt pasaules filozofijas dienu un tam izpaužoties kā visdažādākajām organizācijām, sākot no valsts institūcijām, beidzot ar akadēmiskiem departamentiem, skolām, klubiem un neformālām dombietu grupām, rīkot dažādus ar filozofiju saistītus pasākumus. Un nu jau tā būs izveidojusies par tradīciju, ka Latvijas Universitātes filozofijas nodaļas maģistranti seko šim aicinājumam un katru gadu attiecīgajā datumā Latvijas Universitātes telpās rīko kaut kāda veida diskusijas vai kulturālas pasākumus vai debates vai konferences. Un šis gads savu izņēmums. Šogad, šodien, 4. 21. Novembrī, tad mums ir paredzēti trīs pasākumi, no kuriem pirmais sāksies tūlīt. Tātad, tā kā šis arī starp citu ir gads, kad aprit 25 gadi kopš Latvijas Tautas frontes dibināšanas, mēs izvēlējāmies dienas pirmo pasākumu veltīt valstiski politiskam tematam, proti diskusija, filozofi runā par atmodas laiku, par piepildītiem un nepiepildītiem ideāliem par šajos 25 gados sasniegto, kur vadīs profesors Igors Švājevs un kurā piedalīsies vairāki filozofijas fakultātes beidzēji, kuri tagad darbojas, kuri tagad savu dzīvi veltā atšķirīgām lietām. Es domāju, profesors Švājevs pats iepazīstinās diskusijas dalībniekiem. Tālāk dienas turpinājumā jūs visi esat laipni gaidīt vispirms pulksteni 14.30 šajā pašā telpā uz filoloģijas doktors Agneses Gailes Irbes lekciju par Aristoteļa darba valsts lietas bilingvālās tulkošanas metodi un problēmām. Savukārt pulksteni 17.00 nevērš šeit, bet jaunajās filozofijas fakultātes telpās, proti nedaudz uz to pusi. Aspasīs bulvārī 5. 5. Stāvā, ja nemaldos, 513. Telpā, ja? 513. Vai 510. Kaut kādā telpā, 5. Stāvā, Aspazīs bulvārī 5, jūs gaidīt nostīties jauno vācu režisors Margaretes von Trotas filmu par vienu no 20. Gadsimta svarīgākajiem filozofiem Hannu Arendti, filmu, kas saucās Hannu Arendti. Tad tas notiks 5. Aspazīs bulvārī 5. Un pēc tam tur pats sekos arī neformālā daļa. 2005. Gadā UNESCO vispārējā ģenerāla konferencē pasludinot kārtējo filozofijas dienu, par filozofiju tika teikt šādi vārdes, citēšu. Filozofija ir disciplīna, kas veicina kritisku un neatkarīgu domu, tā spēj mūs virzīt, pretīm labākai pasaules izpratnei un veicina toleranci un mieru. Ārkārtīgi stipri vārdi bez šaubām. Es nezinu, vai filozofija patiešām spēj veidot labāku izpratni pasauli un veicināt toleranci un mieru. Vēl vairāk es nezinu, vai mūsu šīs dienas pasākumi spēs kaut ko tādu veicināt. Tas, protams, būtu ļoti lieliski, ja tas izdotos. Taču bez šaubām, pasākuma organizatori jutīsies savu uzdevumu izpildījuši, ja jums, kas šodien šajos pasākumos piedalīsies filozofijas dienas pasākumi, mudinās kaut uz mirkli, mazliet apstāties un mazliet lēnāk nekā ikdienā ierasts padomāt kaut vienu minūti. Ja tas tā notiks, tad filozofijas diena būs izdevusies. Taču, nu, es domāju, es varu dot vārdu profesoram Švājevam, kurš iepazīstās ar diskusijas dalībniekiem, un laipnu lūgt. Sveicināti! Pasākums, kā jau minēts, ir ar nosaukumu filozofu runā, atmoda, ideāli un ieguvumi.
Parasti gan jau cenšas neieklausīties, ko runā filosofi. Vēl vairāk lielākoties viņiem aizbāž muti. Tāpēc, ja pēkšņi ir tāds nosaukums filosofa runā, varētu šķist, ka kaut kas nav kārtībā. Bet es saprotu, ka precīzāk būtu teikt, filosofa runā, filosofa klausās. Un tāpēc acīm redzot šis pasākums. Nosākumu tātad par tiem cilvēkiem. Un tā kā viss ir filosofi, es atļaušos neminēt nedz visādus godu nosaukumus, nedz amatus, bet vienkārši saukt vārdā. Un tātad šodien šajā diskusijā piedalīsies Solveja Krūmiņa-Koņkova, Amanda Aizpurieti, Egils Baldzēns un Vilnis Zariņš. Man jau iepriekš ir piesūtīti gana daudz jautājumu. Pieļauju, ka, lai atbildētu uz šiem jautājumiem, mums vajadzētu šādu diskusiju rīkot katru dienu, un tas notika kādu pusgadu. Tāpēc, pieļaujot, ka katram klātesošajam vēl ir jautājumi, man iesākumā ir lūgums runātājiem. Atbildēt uz vienu vienkāršu jautājumu un pamēģināt iekļauties 5-7 minūtēs, lai tā tiešām būtu diskusija, nevis tikai monologi. Un jautājums ir pavisam vienkārši tātad. Kas bija atmoda, ja tā bija atmoda? Lūdzu, Zariņa kungs, jūs varētu sākt. Ka tas bija likumsakarīgs notikums, bet tam ir plašāka nozīme, kā tikai Latvijas mērogi. Tā varmācības valsts PSRS pārdzīvoja smagu krīzi. Un tā izpaudās gan saimnieciskās grūtībās, gan iekšpolitiskās grūtībās. Un gluži dabīgi, ja centrālā vara bija novājināta, un arī tanī bija radušās lielas iekšējas pretrunas, tad dabīgi, ka varēja attīstīties un iegūt spēku un darbības iespējas arī daudzas citas, daudzi citi spēki un citi faktori. Un lielā mērā tas bija PSRS okupētās tautas, kuras bija gan ļoti izretinātas, tātad viņu enerģiskākie un gudrākie cilvēki bija skauti vai deportēti vai spiesti bēgt no savas dzimtenes. Bija arī daudzi demoralizēti ilgajos okupācijas laikos, un ne jau tikai PSRS, bet arī Vācu okupācijas laikā, kas nebija ne cilvēcīgāka, ne arī latviešu tautai labvēlīgāka, bet tikai izsāku laiku bija gājuši. Bet tā atmoda skāra visas tautas, kas bija tajā totalitārajā PSRS impērija iekļautas. Bet dažādi viņas reaģēja. Baltijas tautas bija spējušas vēl saglabāt vairāk vai mazāk savas tādas, organizēšanas iespējas, un tāpēc ieguva neatkarību diezgan relatīvi. Un arī to neatkarība ir relatīva neatkarība, bet tomēr ieguva no šīs impērijas. Piemēram, Baltkrievijā, kas ir arī ļoti čakla un gudra un darbīga tauta, viņai tādas iespējas nebija to sociālo apstākļu, ka nebija iespējams. Kaut gan un viņa joprojām palika ļoti stiprā Maskavas ietekmē. Kas attiecas uz Latviju, tad milzīgs spēks vēl atmodas laikā bija vecie cilvēki, kas atcerējās vēl neatkarīgo Latviju. Tāpēc mēs šodien brīnamies, kāpēc lāga neiet un atmodas laikā gāja, jo tagad tie atmodas laika pieredzējušie cilvēki jau izgājuši no ierindas, bet nākuši padomju laikā jau lielā mērā demoralizētie un ar tādiem egoisma principiem audzināti cilvēki, kuriem nekādu citu interesu kā personīgā labklājība nav. Un tādēļ es uzskatu, ka
kā struktūra sabiedrībā uzlabosies apmēram jau pēc 10 gadiem, kad būs spēka gados tā paudze, kura ir augusi jau neatkarības laikā. Arī tur ir daudz sliņķu, arī tur ir daudz dzērāju un visādu citu ar dažādiem netikumiem apveltītu, bet tur ir arī ļoti daudz kārtīgu cilvēku. Arī citās paudzēs ir, bet tie, kas ir ar ilgu laiku ar līkām mugurām bijuši spiesti stāvēt, tiem ir grūti atliekties taisni. Bet tie, kas jau ir izauguši taisni, tiem ir daudz labāk celt arī neatkarīgu Latviju. Paldies, bet kā tas, ko dēvē par atmodu, izskatījās no ārpuses, ja tā varēs teikt, es solvēju? Man ir tā specifiskā situācija, ka mans skats uz atmodu ir skats nevis no Amerikas vai no kādas Eiropas valsts, ja, bet tieši no Maskavas, kur es pavadīju faktiski visu šo atmodas sākšanās laiku. Un kad es atgriezos, patiesībā, šeit jau lomas bija sadalītas, un es varēju redzēt tikai jau rezultātu. Un es varu piekrist Zariņu kungam, ka, protams, atmoda tā, tas nebūtu nebija lokāls notikums, jo tieši tas pats, kas risinājās, teiksim, Latvijā, tieši tas pats notika arī Maskavā. Tie bija latvieši, lietuvieši, igauņi, kas veidoja, teiksim, savus Baltijas ceļus, tie bija mūsu draugi no Gruzijas, tie bija Krievu jaunieši, maskavieši, ja, kas faktiski arī sāka darīt kaut kādas lietas. Mēs skrējām uz lekcijām, mēs braucām apzināti, teiksim, sagrautās pareizticīgās baznīcas ar spaiņiem un luputām tīrījām šīs baznīcas. Un, teiksim, tās ir tās manas atmiņas. Un, ja man jāskatās no šī skatu punkta, tad man atmoda pirmām kārtām tas bija ideālisms. Absolūti varbūt šodien grūti saprotams, ja? Vēl jau vairāk tāpēc, ka teiksim, mums tur Maskavā mums nestāvēja citi latvieši Latvijā kā šeit. Ja? Mēs faktiski bijām tie, kas mēs bijām. Un, nu, tad līdz ar to tas mūsu ideālisms varbūt mazliet atšķīrās no ideālisma šeit. Un, lielā mērā varbūt mums bija kaut kur arī vairāk baili, Un mēs darījām lietas nu, kaut kādā tādā nu, modvārdiņā, teikt tā pofigiskā attieksmē, ja, jo mēs pieļāvām, ka reizēm tas varētu beigties arī varbūt netik labi, ja, bet brīnījāmies, ka nekas jau nenotika. Ja, mēs gājām, piedalījāmies, mūs neviens nekur nesauc, nekādā veidā neaizkavēja. Un patiesībā mana tāda pieredze un mans iegūms no šīs atmodas ir tas, ka es vēl līdz šim nespēju, kaut varbūt vajag, dzīvojot Latvijā, strādājot Latvijā, sadalīt lietas tādā melnbaltā veidā. Tad, kad man uznāk šī kaita, jā, es atceros savus Maskavas draugus, un es saprotu, ka dzīve ir krietni sarežģītāk nekā nu, tā varētu likties. Un tieši tāpēc man arī ir varbūt savu attieksmi pret daudzām lietām, kas šeit notiek. Tieši tāpēc es nemēģinu sevi kaut kādā veidā redzēt arī politiskā darbībā. Un jā, varbūt savādāks skats uz cilvēkiem, savādāks skats uz savstarpējām attiecībām, jo un arī tā zināmā pieredze, tagad es skatos, teiksim, to, kas notiek Krievijā vai Gruzijā vai kur citur, Es neredzu nevienu no saviem toreizējiem draugiem. Viņi tur nav. Viņi ir ar saviem ideāliem droši vien, vai nu pavisam kaut kur pasaulē, vai nu, es nezinu, ko viņi dara, ja? Bet katrā ziņā neviens no tiem, kas ļoti aktīvi iestājās par arī politiskām vērtībām toreiz savā valstī, ja? Kuras vēl nebija, arī šodien viņi nav. Nevienā partijā, vismaz tik tādās redzamās pozīcijās, lai varētu redzēt, ka viņiem kaut kādā veidā ir savus ideālus izdevies piepildīt. Paldies, Amanda.
Jā, nu man atmodu pienāca tādā specifiskā cilvēku grupiņā, varētu teikt, jo es to laiku strādāju žurnāla Avots redakcijā. Žurnāls iznāca divās valodās, arī krieviskā Rodņika. Rodņika tirāža vispār bija milzīga, mums tur lasīja Murmanskā un Madaganā, jocīgi iedomāties, bet Rodņiks, teiksim, bija praktiski pirmais, kas Latvijā nopublicēja klaidu latviešu literāros darbus. Un šos literāros darbus tūlīt pat iztulkoja krieviski, un viņas patiešām lasīja pa visu plašo padomju savienību, un tāpat mēs tur publicējām daudz līdz tam praktiski tikai samizdātā dabūnams filosofs. Publicējām Zariņu kunga rakstu par laupītāju filosofu, garu rakstu ciklu, kur arī laikam pāris gadu iepriekš jau droši vien vēl diez vai būtu izlaiduši cauri. Vispār tā bija tāda pastāvīga, nemitīga cīņa ar cenzūru un pirmajos gados. Un vispār varētu teikt, ka mēs tur tā dulojāmies pie tam, dulojāmies milzīgā tirāžā. Žurnāls izskatījās tāds, kā nekad agrāk nekas šeit drukāts nebija izskatījies ar visādiem jocīgiem plankumiem un uz lapām un visādiem pirkstu nospiedumiem un visādām neiespējamām ilustrācijām. Un arī tas gāja tajā bezgalu lielajā tirāžā arī pa visu krievisku lasošo vidi. Mums patiesībā, jā, te bija runa par ideālismu, zināmā mērā, jā, var teikt, ka mēs bijām ideālisti, jo mums ļoti gribējās uzreiz atgūt visu, kas tik ilgus gadus bija liekts, kamēr mēs dzīvojām aiz dzelzs priekškaru. Uzreiz visu literatūru, uzreiz visu publicistiku un vispār uzreiz visu kultūru. Tagad tā paskatoties atpakaļ, liekas neticam, ka vienā žurnālā vispār tik daudz ko varēja dabūt iekšā, kā tas bija iespējams, bet nu bija. Un, jā, un, principā, Lietuvā un Igaunijā arī iznāca līdzīgi avangardiskie kultūras žurnāli, tā relatīvi tendēta uz jaunatni, bet, nu, patiesībā jau viņas lasīja visi. Un tikai, nu, gan Igauņi, gan Leišu izdevums izskatījās tāds mazliet pieklājīgāks. Mūsējais patiešām bija tāds dulīgāks, tā sakot. Un iespējams, ka vien, man vispār ļoti gribētos, lai kādreiz kāds tā mierīgi izvērtē visu to, ko Avots ienes Latvijas dzīvē un arī tālākās dzīvēs. Un tas nav izdarīts un ļoti iespējams, ka liels, ka galvenais iemesls tam ir tas, ka mēs jau nenoturējām to žurnālu. Leišu un Igauņu savējos noturēja. Mēs nabadzības, skopulības un tamlīdzīgi dēļ vispār ļāvām tam žurnālam vispār aiziet bojā un praktiski aizstājē, jo viņam tā arī nav bijis. Un tas ir ļoti žēl un gribētos, lai kāds ar to nodarbojas. Bet kas attiecās uz to, ko Zariņu kungs teica par tiem padomju sistēmā augušajiem sliņķiem, tad lūk uz šo konkrēto cilvēku grupiņu to nekādu nevarētu attiecināt. Mēs visi bijām auguši padomju sistēmā. Un mums bija tās milzīgās alks pēc liektās kultūras un milzīgs spars to nes citiem. Un es domāju, ka tā jauno mākslinieku, jauno literātu paaudze, kas mums ir tagad, viņi lielā mērā tādi, viņi ir ļoti atraisīti. Un starp citu, viņi nemaz tā nedomā par naudu, kā par to domā varbūt iepriekšējās paaudzes šobrīd. Ir tik daudz visādi nekomerciāli pasākumi, prieks paskatīties. Un es domāju, ka savi ietekmi tur ir arī tam, ka viņu vecāki lasīja Avotu. Tā man gribas teikt. Protams, tas skan arī mazliet naivi, bet man vismaz tam gribas ticēt. Paldies, Baldzēna kungs. Mēs no savas puses gribētu uzsvērt to, ka, protams, atmoda jau dzima pakāpeniski, un tas bija process. Jo mēs ļoti labi atceramies to, kā visa šī, nu, toreiz to sauc par pārbūvi vai krievu valodā perestroika, un tur bija attiecīgi cilvēciskais faktors un pātrinājums un demokratizācija, nevis demokrātija. To mēs visi labi zinām un saprotam, bet es tā vienkārši pieminēšu vienu uzreiz tādu faktu. Tajā brīdī, kad bija prom Tautas frontes vadība, šeit Rīgā dzima skaista ideja, ka tomēr būtu tā kā, nu, Maskavā kongresā padomju, teiksim, savienības augstākās padomas kongresā, ka tomēr būtu jāizvirza mērķis
neatkarīga Latvija, un tad atkal bija diezgan tādas asas sarunas par to, kāpēc ir izvirzīts šāds mērķis, it kā vai nu par agru, vai vispār nav vajadzīgs. Tagad tās visas domas par to, ka atmoda būtu tāds skaidri uzstādīts mērķis, tas varbūt vienai sabiedrības daļai, jo, piemēram, es tā uzmanīgi paskatīšos kaut vai pirmo LNNK kongresu, uz kuru man ar uzaicināja, es aizgāju, un es tomēr noskatījos to, kas tur bija. Bija ļoti labs mērķis, neatkarīga Latvija, bet ar to demokrātiju tajā brīdī tur daudzās runās bija diezgan daudz pretrunu. Un tāpēc es vismaz personīgi uzskatīju, ka jā, neatkarība, jā, LNK labu darbu dara, bet virknē jautājumi es viņam nekādīgi nevaru piekrist. Nu, kaut vai tur bija Novodvors, kas uzruna vēl citas, kas mūs aicināja tūlītās ķerties pie ieročiem, un arī cilvēki piecēlās kājās un aplaudēja, un es domāju, kas notiks, ja kaut daļa no cilvēkiem sekos šim virzienam, skaidri zinot, kādas ieročas, ja, varam mēs gūt, un kāds pretspēks šeit bija sapulcināts. Reāli uz vietas, lieliski, teiksim, apmācīts un lieliski apbruņots un tam līdzīgi, ja. Tā kā tajā brīdī es skaidri sapratu, ka man jāiet kaut kā drusku citādāku ceļu, un tad es arī sāku meklēt kopā ar virkni filozofiem, toreiz šeit pat universitātē, un ar Baris Kungu, kas ir Jelgavas akadēmijā, tad toreiz, tagad Jelgavas universitātē, tad arī meklējām kaut kādas kontaktus, un lēnām arī viņus sameklējām ar LSDSP ārzem komiteju, kurā šī neatkarība un demokrātija bija daudz ciešāk tajā brīdī saistītas. Tas tā, un to arī mēs izdarījām, un vēlāk arī Ata Lejiņa grāmatā var redzēt, ka tur vesela virkna cilvēku pieminēti, kuri attiecīgi ir pagrīdē tik izsekoti, un ko par viņiem čeka, teiksim, attiecīgi ziņo, ko viņa dara, raksta programmas, un, jo tā bija liela uzdrīkstēšanās tajā brīdī dibināt politisko partiju. Politisko partiju, kas būtu alternatīva komunistiskai partijai, bet nu, tomēr, gluži tāpat kā te kolēģi teica, nekas briesmīgs nenotika pat no tādām lietām, bet nu, ļoti uzmanīgi mums sekoja, klausījās un tamlīdzīgas lietas, gan telefonu sarunas, gan visu, ko mēs darām. Un es negribu noliet, ka mēs zināmā mērā bijām uz paplāts, lai arī mēs mēģinām daļai vismaz to visu tā paslēpt. Kas man liekas šajā atmodas laikā sākumā ir tīpaši, bija tas varbūt pats svarīgākais, jo dominēja tā doma par valstiskumu. Tai brīdī, kad jau nu, visi tomēr arī tautas fronta piebriedrojās tā idejai, ka mums jāiet ne tikai uz šo demokratizāciju, ne tikai uz šo, teiksim, pārbūvi, bet arī uz neatkarīgu valstu un demokrātiju, tad jau tās rindas bija stingrākas, bet bija tomēr pietiekam daudz arī politiskās ambīcijas, kas apdraudēja Latvijā šo virzību. Es minēšu vienu, kaut vai tā pirmā sociāldemokrāta šķelšanās notika tāpēc, kad tajā brīdī bija tā vēlēšana apgabali, paredzēt augstākās padomes vēlēšanās, un mums vajadzēja dabūt divas trešdaļas, tāpat kā Lietuvā un Igaunijā tās balsis, tiem Latvijas tautas pārstāvjiem, kas gribēja atjaunot neatkarīgu Latviju un demokrātiju, atbilstoši LPSR konstitūcijai, lai varētu to mainīt. Un mēs to dabojām tās 143 balsis, bet vajadzēja kā minimums 134. Mēs dabojām tikai 7 pa virs. Bet bija, teiksim, tādi cilvēki, kas uzskatīja, ka visi, kas ir bijuši komunistiskā partijā, es nekad neesmu bijis komunistiskā partijā, ja, nedrīkst netoties, teiksim, kaut kādā mērā šai augstākai padomei, un mēģināja tādā veidā varbūt izbīdīt citus cilvēkus vairāk nekā, teiksim, tos, kas jau ir kaut ko darījuši. Un es, lai arī, kā es teicu, neesmu bijis nekad kompartijā, un vairākas reizes man piedāvāja, es atteicos, bet ne par to iet runa. Runiet par to, ka mēs varējām reāli sašķelt šīs balsts tik tālu, jo toreiz arī okupācijas karaspēks šeit balsoja. Okupācijas karaspēks balsoja. Un bija jācīnās par katru normālu cilvēku balsu, kas šos neatkarību un demokrātiju gribēja. Un atcerēsimies arī, ka neatkarīgā kompartija toreiz bija, un tā arī ar savu sarakstu vēl gāja, un arī bija spilgti cilvēki līderi, un arī virkni no viņiem, protams, balsoja par šo neatkarību, bet mums jau it kā iznāca divi jau saraksti. Tā vēl trešais, nu tad mēs tai interfrontai kompartijai varējām dažā iecirknī zaudēt, jo bija jācīnās
arī par tiem demokrātiski noskaņotajiem citautiešiem, un jo vairāk būtu šī sadrumstalotība, jo mazāk mums būtu ievēlēti mūsu kandidāti. Un tajā brīdī, tad, piemēram, mēs arī to nodrošinājām, ka mēs, teiksim, panācām, ka bija šie divi, teiksim, saraksti tikai, un tas maksāja arī toreiz sociāldemokrātiskajai partijai pirmo ilgstošo šķelšanos, kas vēl ilgi neatguvās, un tāpēc ir daudz problēmas arī vēl tagad, vēl var turpināt to vēsturi, bet es par tā atmodu labāk runāšu. Ja? Tā kā tas ir tas viens moments, un atcerēsimies, ka bija jau arī alternatīvas, kas mums bija piecerētas no Maskavas un no citas puses, jā, mums piedāvā jaunu Padomju Savienības līgumu, mums būs karoks, armija, savā valdība, savs parlaments, un līdzīgi ar domu, ka mēs varētu būt gluži tādas, tā kā savulaik bija Varšavas pakta valstis, tā kā lūk, tādas arī ieceras bija, bet arī tas viss bija, teiksim, jāpārvar, un arī to ideju piekritēja bija mazliet jāatbīda sānis, un bija jāvirzās uz šo neatkarību, un tātad demokrātija, un tas, kas man visvairāk šajā kustībā tajā brīdī patika, bija tas, ka šīs valstiskās intereses neapšaubāmi dominēja pār šīm partijiski politiskajām interesēm. Pa tām, kas varētu, teiksim, sabiedrību šķelt. Protams, pēc tam, kad jau šī neatkarība valsts tika atjaunot, tad šī varbūt proporcija mainījās, un tad mums arī parādījās citas problēmas, bet tomēr arī šajā situācijā, kad ir šī politiskā demokrātija un sava valsts, es gribētu uzsvērt, ka ārkārtīgi svarīgi nepazaudēt šo valstisko mērogu, lai nebūtu tā, kā nu šobrīd rāda, piemēram, DNB bankas, tad atzinums, ka 46% Latvijas iedzīvotājs saka par to, ka Latvija attīstās, nu, aizeit tur, nezin kur, ja, tā virziena nav, un parasti mēs nospraužam kaut kādas ārējas virzienas, kas arī nav slikti, bet ir pilnīgi nepietiekami, ja, tādi kā, piemēram, savulaik NATO, Eiropas Savienība, tagad Eirozona, pēc tam OECD, nu, visu laiku kaut ko tādu, lai tikai nevajadzētu pašiem savus mājas un savu valsts sakārtot tā, kā cilvēkiem nevajadzētu braukt no šīs valsts prom, meklēt darbu citur, viņi gribētu dzīvot šeit un audzināt bērns. Paldies, tātad atmiņu pārdomu cerību laiks varētu būt beidzies šajā diskusijā, tāpēc, ja jums ir jautājumi, lūdzu, dariet man to zinām, paceļot roku, savukārt tagad jautājumu, katrs, kurš vēlās, var atbildēt uz tiem. Šīs norises, par kurām tikko runāja, dažkārt dēvē ar par trešo atmodu, atgādināšu tikai, ka īstenībā par trešo atmodu dēvē 1934. Gada 15. Māja apvērsumu. Proti, es gribu norādīt, vai arī šobrien nav tā, ka ja nerunā, nedomā un nerīkojas precīzi, tad dara tādas lietas, kas īstenībā pat varbūt skaidrā prātā neienāktu cilvēkam galvā. Tāpēc jautājums ir, kas bija Tautas fronte? Cik lielā mērā tā bija organizācija, kas radās, ja tā varētu teikt, pati no sevis, un cik lielā mērā tā bija konstruēta organizācija? Es varu tikai savas subjektīvās domas izteikt, tāpēc, ka nācim redzot autoritatīvi pētījumi, varbūt vēl nemaz nav notikuši. Bet kaut kādi rosinājumi visticamāk nāca no Maskavas attiecīgām iestādēm. Tāpēc, ka tas, ka priest dumpīgi noskaņojumi, tas bija jau jūtams un to viņš bija ļoti labi informēts. Bet centieni ievirzīt tajā autoritārai valstī būs līdz pieņemamā formā šis tautas masu aktivitātes. Un kaut kādā ziņā pašās pirmajās varbūt nedēļās, kad sāka tikai runāt, tāds tiešām bija no partijas komitejas,
varbūt bija puslīd informēti, bet viņi uz to masu spiedienu nekādi nevarēja atstāt būtiski svarīgu iespaidu. Un reizē to, tā ir ļoti vāji organizēta kustība. Viņai nebija ne kārtīgu, viņa laika gaitā daudz kur formalizējās, bet vispār nebija ne kārtīgas vadības, ne kārtīgas funkciju sadales, ne arī biedru skaitas, ne arī organizācijas, ne īpaši sadalītas, bet tā bija daudz mazu aktivitāte. Un tas, manuprāt, ir tas pats labākais, jo nebija jau laika. Ja būtu bijusi kaut kāda ilgstoša pagrīdes organizācija, tad jau būtu iespējas, ka iznākt skaidrā gaisā un organizēt. Bet ļoti labi, ka tādas nemaz nebija, jo viņa būtu pirmkārt represētā vai arī piesātinātā provokātoriem. Un tā kā šī kustība atspoguļoja gan tautas mazu entuziasmu, gan arī tautas masu, zinām, tādu neorganizētību. Un tāpēc arī viņa atstāja diezgan lielu nekārtību aiz sevis, nevis labāk struktūrētu labu sabiedrību. Un reizi ar to arī partijas neizveidojās no tautas rokas, bet tikai kaut kādā ziņā metās kopā un tad ar saviem specifiskiem uzdevumiem vai saviem specifiskiem mērķiem. Ja nebūtu tā masveida kustība, tad jau tā neatkarības atgrūšana būtu daudz grūtāka. Jo, piemēram, šīs te konsekventi nacionalistiskās organizācijas jau bija ļoti atkarīgas attiecībā uz tautas fronti, jo viņš uzskatīja, ka te ir daudz arī komunistu iekšā un daudz citu režīma, totalitārā režīma darbinieku, nodarbinātu cilvēku. Bet ārpus tā jau bija palikuši diezgan maz cilvēku, kas spētu organizēt, un tāpēc tikai ar tām konsekventi nacionālām organizācijām nebūtu tāds masveida kustības un nebūtu tas spiediens, lai būtiski izmainītu Latvijas struktūru. Tāds ir mans priekšstats, ka viņā bija daudz cilvēku, skaidrs programmas īstenībā nebija, un šodien daudzi pārmet, ka neesot pildījuši, bet pildījusi tautas frontes savu soliņus, esot bijuši kaut kādi arī daži, kas ir okupācijas laika iebraucēji, saka, ka esot tautas fronte, viņiem pie tā soliņusi, ka visi būs pilsoņi, kas te ir. Citi atkal atcerējās, ka tautas fronte ir soliņusi, ka visi iebraucēji tiks humāni repatriēti, un reizē to būs atkal tāda kārtība, bet īstenībā solījumi bija dažādi, un arī darbinieki bija ļoti atšķirīgi iepšēji, bet viņi visi gāja zem vienas kustības, un tas, manuprāt, bija tas spēks, un arī tas spēks īsā brīdī, bet diezgan liela nevarība ilgākā laika strīdī, jo bez stīgas organizācijas nevar politiku veidot, tāpēc, ka bijušie režīma piekritēji, kuri nebūtu nebija visi tautas frontes ideju piekritēji, tie tad varēja arī saorganizēties citādi un darboties ar citādām programmām, bet ne tikai bijušā režīma pārstāvi, arī mankraušu un uz kriminālu aprindu cilvēki arī izmantoja to, ka ir tādas plašas organizācijas iespējas, un tomēr
To pašu jautājumu īstenībā pavradresēšu Aizpurietis kundzei, ir tīpaši saistībā ar Rakstnieku savienību. Kā tad ir Rakstnieku savienība, Tautas fronte, šī saikne? Sākumā jau tas bija ļoti skaisti, vēl barikāžu laikā, taču Benjamiņa nams mums toreiz vēl piederēja, un visi gāja uz turieni zupu vārīt tiem, kas stāv barikādēs, un tā joprojām. Beigās vairākas no ievērojamām Tautas frontes figūrām jau bija tieši Rakstnieku savienības biedri. Nu, kā Jānis Peters, kā Viktors Avotiņš, nu, ne tikai Marina Kostiņecka, ja nemaldos. Un katrā ziņā viņi bija ļoti būtiski atmodas figūra vispār. Es neesmu interesējusies par piederību tieši Tautas frontei. Un, protams, nevar noliekt, ka jau no paša sākuma pastāvēja arī sazvērestības teorija, kas tika plaši apspriesta Rakstnieku savienības biedru virtuvēs. Man dažreiz pie tām apspriedēm gadījās būt klāt, proti, ka tas viss ir organizēts no augšas, ka tam nedrīkst uzticēties, bet lielākā daļa, man šķiet, tomēr tajā brīdī bija to uzplūdu pārņemt un pilnīgi noteikti. Tobrīd vēl starp citu radošā inteliģence ar pārējo tautu nestrīdējās, kā tas notiek pēdējos gados, un tobrīd patiešām bija tā reālā vienotības sajūta, es saku, neskatoties uz tām apspriedēm par varbūtējo sazvērestības teoriju. Droši vien, ka kāds ņēma to nopietni, kas attiecas uz mani. Atklāt sakot, es toreiz biju diezgan aizņemta gan ar savu darbu, gan ar bērnu audzināšanu un politikā es vienkārši mazāk iedziļinājos. Man interesē, ko domā mani kolēģi, tas gan, bet lai es pat būtu nonākusi pie tāda konkrēta viedokļa, patiesībā laikam ne. Es pat nezinu, vai man tagad ir tas konkrētais viedoklis, jo, būtīgi sakot, tas nav mans lauciņš. Politika kā tāda. Brīnišķīgi, kad pieminēja Viktoru Avotiņu, parasti runā par atmodu un tamlīdzīgi, tad mūsdienās Viktoru Avotiņš ļoti reti, viņa vārds ļoti reti, kad izskan, lai gan viņa nozīme tiešām bija to laika ļoti milzīga. Jau ieskanējās šajās pārdomās un tāpēc jautāšu par to tematu. Proti, ieskanējās tas, un tad, kad Tautas frontes vadība bija tur Maskavā, tad kaut kas uz vietas notika un gluži pretēji tam, ko tie tur Maskavā bija vēlējušies. Tā nedrīkst rīkoties, bet es izdošu uzreiz divus jautājumus. Tātad, kā tad bija ar to Tautas frontes spicu un to, kas Rīgā šo to izdarīja, un šis tas izdarītais ir tagad tas sekas, kuru ietvaros mēs dzīvojam, un kāda loma bija, arī jau ieskanējās, kāda loma bija Tautas frontes darbības ziņā Zviedrijai, dažām partijām. Balzēm kungs, es saku, tu Nu, es, protams, varu pateikt tikai to, ka virknē Tautas frontes vadības bija iestājušies arī Zviedrijā, LSDSP, gan kā slepenie biedri, gan kā atklātie biedri, bet no tā nevajadzētu īpaši daudz, teiksim, izsecināt, ja arī Dainis Īvāns kā slepens biedrs bija, ja tur iekšā tajā pašā sākumā, bet viņš tomēr, protams, strādāja tieši uz Tautas fronti, un tas ir pilnīgi godīgi un korekti, jāsaka. Ja. Cita lieta, kad, piemēram, tāds cilvēks, Jānis Denevičs bija šie, un viņš to neslēpa, un to visi zināja, un arī, teiksim, no Tautas frontes sarakstu 5 tika augstākajā padomē no LSDSP ievēlēti. Es domāju, ka tas ir ļoti labi, ka tā tas bija, jo mums izdevās to trešo sarakstu noturēt, jo tas nozīmē 3 sarakstu pret apvienoto kompartijas un interfrontes Nu, saucamo sarakstu varēja beigties diezgan bēdīgi, šis nepieciešamais pārsvars nebūtu, rezultātā nevarētu vienīt LPSR konstitūciju, rezultātā mēs izkristu no Baltijas vienotās ķēdes, rezultātā mums būtu jāgaida kaut kāda notikuma attīstība un brīvlaišana tajā brīdī kā NVS valstis, teiksim tā, jo vai arī tad būtu jāiet šis pilsoņu kongresa ceļš ar to zināmo radikalizāciju, kas tika pieminēta. Jā, protams, es varbūt Vilnim Zariņam varu pateikt, ka jā, ka Tautas fronte bija pateikusi arī šo nulles variantu, kā jūs sakat, pilsonības jautājumā, bet tas bija tajā brīdī, kad mēs bijām PSRS,
ietvaros, tajā brīdī, kad, teiksim, šī izvēle būtu notikusi par labu Latvijas republikai, tad viņa būtu notikusi PSRS, nu, vismaz militāri kontrolētā teritorijā, pretēji PSRS interesēm, un tad tas nozīmē, zināmu, tādu pilsonisko uzdrīkstēšanos un Latvijai lojalitātes zvērestu, ja, kad, nu, katrā ziņā tas bija tāds pavisam normāls akts, kad nevajadzētu nevienam uztraukties, kad nulles variants tādā brīdī pirms puča, ja, pirms puča, ja, kad vēl bija šī PSRS teritorija de facto, nevis de jura no Latvijas viedokļa un no PSRS viedokļa arī de jura. Un tas nozīmē to, ka bija šie cilvēki pietiekami nopietni, tad būtu pozicionējušies tāpat kā tie, kas nebija Latvijas republikas pilsoņi, bet bija kā kandidāti pierakstījušies arī pilsoņu kongresā. Jā, tāds arī bija vēl alternatīvs variants, un savulaik arī Igaunijā tāds bija, un ja Igaunijā pilsoņu kongresa ar Tautas frontu vairāk sadarbojās, tad mums tā sadarbība bija diezgan tāda minimāla, un tur arī bija bieži vien pretīm stāvēšana, pa kur it kā ceļi iet, bet neviens no tiem reāli politiskajiem domājošajiem cilvēkiem arī pat pilsoņu kongresu nenoliedz, jo nevarēja zināt, vai mēs nonāksim tādā, teiksim, rezultātā, ka varēs arī šo LPSR konstitūciju izmainīt, jo tās balses, nu, līdz tām vēlēšanām, līdz galam nebija prognozējams, vai viņas pietiks. Nu, tā kā tas būtu tas mans atbildes variants. Ja, es visumā piekrītu Valdēnu kunga argumentācijai, bet te jautājums, kāpēc bija drusku atšķirības starp dažiem vadītājiem, arī tiem, kas bija Maskavā, un lēmumiem šeit. Es domāju, ka tie nebija īsti principiāli jautājumi, bet tikai situācijas novērtējums. Vai mēs to varam jau atļauties? Tāpēc, ka jautājums vai, jo tas, kā iet uz neatkarību, to jau ļoti daudzi zināja, bet daudzi par to nerunāja. Tāpēc, ka vienkārši ir daudzi citi tie spēki, kas būtu nostājušies pret to sākumā, kamēr iekustināja tās masas, vajadzēja arī vienkārši panākt, lai cilvēki rīkojas un organizējas. Sap citu, tāda kustināšana notika jau krietni agrāk. Piemēram, man nācies lasīt lekcijas dažādās studentu auditorijās arī agrāk. Un tad man ir pienāk klusi un jautā kāds no studentiem, ko lai iesāk Latvija taču tiek kolonizēta. Un katru gadu iebrauc mentāli un garīgi sveši cilvēki, un vai kaut ko nevajadzētu darīt pretī tā. Bet es jau nezinu, kas tam cilvēkam ir aiz muguras. Vai viņu tiešām iedvesma mudinājusi, vai viņš darbojas arī kādas iestādes tumā, lai uzdevumā, lai mani iztaustītu. Ko tādā gadījumā atbild? Es parasti tādās situācijās atbildēju, nesteiksimies un vērosim, jo neaizmirsīsim 905. Gadu. Tad latvieši sāka ļoti aktīvi darboties pret cārā režīmu un rezultātā bija soda ekspedīcijas, un no visas Krievijas, un to kustību noslīcināja asinīs lielā mērā, un daudzi dabūja arī emigrēt un veikt, un citādi tikai represēt. Bet tā, jo no tāda viedokļa, ja, un tāpēc apgūstiet zinātnes, un nenopļēgurojaties, un saglabājiet labu veselību, labas garīgas spējas, un ja nav Krievijā nekādu lielu notikumu vēl, tad nesāksim bez vieni paši solo dziesmu. Bet gaidīsim, jo tādā gadījumā es uzskatīju, ja viņu arī sūta kādas iestādes,
tad nu, viņi saņēma informāciju, kad es cenšos cilvēks nomierināt, lai nebūtu liela dumpju, bet no otras puses, ka tas no, arī no tautas viedokļa derīgi neizšķiest savas sasins vai savus garīgos spēkus pa detaļām. Un jātaupa viņas ir tad, kad būs tas reālais, reālais notikums. Bet tas, ka, ka vairums arī tie, kas bija tautas frontes vadībā, arī bija par neatkarību, bet tikai viņi klāji to vēl nedeklarēja, bet šeit, tā varētu teikt, otrā ranga cilvēki izvirsīja tādu prasību, un tad tie viens otrs bija drusku nepatīkami pārsteigts, bet nevis tāpēc, ka bija tāds rezultāts, bet tāpēc, ka viņi arī bija nobijušies vai nebūs represijas. Un tā, bet tā kā viss beidzās labi, tad ir kārtībā, bet iedomāties, ka visu laiku tāda, tas nulles variants pilsonībā būtu bijis tikai pašā sākumā, vēl ilgi, un te nu es nevaru paiet garām tam pašam Dinevičam, viņš bija frakcijas vadītājs, un aktīvi darbojās par nulles variantu pilsonībā. Man ir pat bijusi tāda saruna, ka viņa, es uzskatīju, ka tauts, es biju tautas frontes domē, bet šos jautājumus risināju arī. Viņš teica, ka ja mēs te ilgi ķēpāsimies, tad, tad frakcija, kura ir vairākumā, izsludinās to arī oficiāli pieņems. Es viņam atbildēju, ka tanī dienā, jau otrā dienā, viņš tiks izslēgts no tautas frontes, un ja tāds lēmums būs, un arī tiks visi tie cilvēki, kas atbalstīs šādu lēmumu. Tās konflikts aizgāja tik tālu, ka frakcijas atšķēlās, izveidojās šitā satversmes frakcija, un tādā gadījumā nebija nekādu cerību vairs to nulles variantu dabūt cauri. Pretējā gadījumā mums būtu nevis tikai apmēram šitie te pašreizējais nepilsoņu skaits, bet varbūt divreiz lielāks. Tā kā bija jautājums, lai tomēr, ja mēs nevaram panākt, ka kā visi repartējies, un visi varbūt arī nebija vajadzīgs, lai repartējies, bet tomēr ļoti daudzi, kam būtu labi, ja viņi tomēr, Latvijai būtu labi, ja viņi tomēr būtu atraduši ceļi paši uz savu zemi. Vai atmodas laikā bija līderi, proti tie, kas skaidri apzinājās, ko un kā darīt, vai vienkārši bija tribūni? Neviens nevēlas atbildēt? Atbildēt, protams, var. Bet tas atkal ir tikai manas personiskais viedoklis. Man klusas aizdomas, ka vairāk tomēr bija tas otrais variants tribūni, jo man šajās runās klausoties ļoti bieži radās sajūta, ka tādas konstruktīvas programmas šiem līderiem, kuri kāpja tribīnē un stāst, ko viņi, ir, ko viņi plāno turpmākajiem un kā mums tagad būtu jārīkojas, ka patiesībā konstruktīva tā programma nav, ka tur vairāk ir tādu skaistu, bet būtībā diezgan patukšu vārdu. Jā, toreiz Pūlis uzgavilēja arī tiem skaistajiem patukšajiem vārdiem, jo kungs, brīvība, neatkarība, nu kā tad lai negavilēja, ja to dzirdu oficiāli piesaukt šos vārdus, ja neatkarīgā Latvija. Bet tā konstruktīvā saguma tur bieži vien pietrūka. Man liekas, ka vairāk, reālāk domāju par nākotni un par nākotnes veidošanu tieši tie cilvēki, kas tikpat kā nekāp tribīnēs un kurus tikpat kā nepazina. Bet nu, tas ir tāds mans subjektīvais viedoklis. Es no savas puses gribētu pateikt, ka, protams, Amanda ir taisnība, bet es gribētu uzsvērt, ka tautas frontē bija diezgan stipra valde, ja, kas ietekmē šos procesus, un jau Zariņkungs minēja variants, kad tas tika koriģēts. Ja, bet no mana viedokļa, protams,
arī, ja mēs pieskaramies šim nulles variantam, es arī uzsveru to, ka neesmu bijis viņu piekritējis nekad, ka tas bija tajā brīdī, kamēr šeit PSRS militārā vara reāli valdīja, un kamēr šeit no viņas viedokļa šeit bija PSRS teritorija, tad tas uz to brīdi. Ja, protams, to mēģinātu attiecināt uz vēlāku brīdi, ja, tā kā tas būtu pēcpuča situācijas, tas ir pavisam kas cits. Ja, un tajā brīdī jau to līt arī Ždanoks kundze un visi pārējie, kas uzskatīja, ka neatkarīgā Latvija ir pilnīgi nevajadzīga lieta, būtu gatavi ņemt šo pilsonību, kandidēt un tam līdzīgi stāvēt. Ja. Jā. Ka nulles variants bija principā vajadzīgs tikai līdz puča brīdim, lai šeit neizraisītu principā pilsoņu karu, un kā populistisks gājiens bija domāts jau no paša sākuma un to atcēla tik līdz, kad radās iespēja. Es domāju, te nekāda populisma nav un tāpēc. Virzītais, tas gala rezultāts 10 gadi protiešu atkoda, ja tajā brīdī nozīmē, kad apmēram 97% no tiem, kas nebija Latvijas pilsoņi, varētu pretendēt, viņiem tikai jāzina latviešu valoda. Ja. Tā kā es domāju, ka te nevajadzētu nekādām milzīgām problēmām būt, bet princips skaidrs, es jau teicu, pilsoņu kongress tajā laikā, piemēram, cita struktūra arī, fiksē tātad šos pilsoņu kandidātus un tie, kas bija pieteikušies šajā nu, citā variantā un būtu, ja tas tiktu realizēts, arī būtu saņēmuši pilsonību, jo viņiem tad arī skaidri teica, ka mēs jums viņu dosim. Ja. Otrs, kas ir, ja cilvēki tajā brīdī, kad draudēja vēl visi puči un visas tās politiskās represijas piesakās pilsonībā Latvijas, viņi automātiski demonstrē lojalitāti un uzņēmas tādu pašu risku, kā tie, kas ir tajā tautas frontē. Tas tīri politiski saprotams un cita lieta pēc tam, kad puči ir izgāzies, ja, ka tagad visi, kas ir, teiksim, cīnījušies pret Latvijas neatkarību ar maršu un dziesmām soļot uz Latvijas Republikas pilsonības saņemšanu, tas būtu tā kā diezgan dīvaini, ja. Nu, jau viņi visu laiku nolieguši šo te valsti un šo te iespēju un uzskata, ka nekāda, teiksim, secinājuma nebūtu jāizdara. Protams, jebkura, teiksim, pilsonības likuma norma attiecas uz visiem, protams. Ja, un tieši tāpēc, jau teicu, tam tas likums bija nedaudz radikālāks, un ja mēs uzmanīgi paskatāmies, šobrīd Krievijā ir radikālāks nekā Latvijā, Krievijas federācijā, ja, pilsonības likums, tā kā. Viņiem visi šīs pašas problēmas ir un vēl radikālākā formā, un var paskatīties Maskavas televīziju, tad var tur uzzināt visu, ko viņi par to domā. Jā, tik es atceros tomēr tā konflikts par to nulles variantu Dineviču bija pēc apvērsuma, pēc šitā te puča, jo, un ja mēs būtu gaidījusi līdz 94. Gada, rudenim, kad tiešām izveida lielāko daļu uniformās tā kara spēka, tad jau būtu cita lieta. Bet arī no valstiesiskā viedokļa tautas frontei nebija nekādas tiesības ne solīt, ne dot pilsonību, jo viņa neizrietēja no Latvijas satversmes nosacījumiem, jo viņa varēja rekomendēt, bet tikai likumīgi ievēlētas varas iestādes var piešķirt Latvijas pilsonību. Un tāpēc arī, ja kāds te arī kaut ko solīja, tad tas bija solījums kā laba griba, bet nevis solījums ar kādām saistībām, kur būtu, ko varētu attiecināt uz valsti. Atgriezīsimies tomēr pie tiem līderiem. Ja negribēja, vai pareizāk sakot Amanda Espurija tomēr atbildēja un teica, ka viņai šķiet, ka tolaik vairāk bijuši tribūnu nekā līderu. Jūsuprāt, vai šobrīd ir līderi Latvijā? Vispirms varbūt tanī laikā varēja būt kādi līderi. Piemēram, varētu būt Jānis Peters, kurš ir
bet uzreiz pret viņu viņš jau jutā, acīm redzot, ja viņš būs vadītājs, visi uzreiz sāks kliek, ka viņš ir bijis Latvijas kompartijas centrālās komitejas loceklis. Un es jau to daudzus tādus svārcīgus atbaidīs prom. Kaut gan es domāju, ka viņš ir godīgi kalpojis arī Latvijas neatkarības atjaunošanai. Bet kas attiecas uz līderiem, tad pēc manām domām nav vajadzīgi stautāji viens līderis. Tik līdzi viens līderis un viens vadonis. Tad jau iestājas kaut kāda stagnācija un kritikas trūkums. Ir vajadzīgs, lai ir augsts vispārīgās politiskās aktivitātes un arī politiskās izglītības līmenis. Un lai vismaz ir, nu, iet patsmitos to līderu skaits, arī nevis uz vienas rokas pirkstiem saskaitām, jo tad atliek vienu kaut kā vai novākt vai sagādāt kādu nelaimes gadījumu, vai viņš vienkārši tīri dabīgi var saslimt, un uzreiz mainās spēku attiecība. Tā kā līderu pagaidām tādu īstu līderu, protams, nav. Bet tas, ka, kas būtu vienlaicīgi gan uzticīgi Latvijas valstī un vienlaicīgi arī pieredzējuši un saprastu, ko vajag darīt, un tikpat labi saprastu, ko vajag nedarīt vai ko nevajag darīt. Jo pašreiz ir tā, ka tādu jūsmīgu runātāju ir diezgan daudz un ar dažādiem virzieniem, bet domātāju ir drusku pa maz, vai arī, ja tie domātāji it kā būtu, pēc viņiem īstu vajadzību nejūt. Tāpēc, ka viņi var izteikt viņus labi, ja uzklausa, bet ja arī uzklausa, tad sevišķi daudz vērā neņem. Tā kā tāda tā situācija ir, bet tas nevar, tas nav kaut kādas patvaļas rezultāts. Vienkārši tautā jāizaug. Pirmajos neatkarības gados tas skatījās, kā katram vadonim ir bikses buktētas un kāda viņam frizūra. Un ja viņam laba frizūra, jo viņi bija galīgi nepazīstami. Tagad tomēr tauta ir drusciņi izglītotāka, kaut gan visumā varbūt mazāk patriotiska vecā paudze nekā toreiz. Bet tik un tā ir modernāja politiskai dzīvei daudz labāk atbilstoši. Un es domāju, ka apmēram pēc 10 līdz 15 gadiem būs atjaunota arī tā garīgā hierarhija un garīgā piramīda, ka būs arī līderi, kas spēs vadīt. Vai es to pieredzēšu, tā ir cita lieta, bet vispār, cik es varu spriest par vēstures likumsakarībām, tā uz to iet sabiedrība, ja nebūs kaut kādu kataklizmu, kas ir ārpus tādiem aprēķiniem. Solovīgi, tu neesi sen runājis, tāpēc jautājums būs tieši tev. Tu atcerējies un stāstīji par ideālismu un pieminēji, ka neviens no to laika taviem paziņām Maskavā nav izvirzījies kaut kur priekšplānā šobrīd. Kā tu to skaidro? Kāpēc? Redz, atceroties Maskavu, tur ir viena tāda ļoti laba pieredze, bet nu, tā nav mainījusies. Bija kādu brītiņu atpakaļ, ir tas pats Maskavas metro. Un kā tikt vagonā? Un tur tiek izstrādāts ļoti īsā laikā elkoņu princips. Un es saprotu, ka maniem draugiem, teiksim, nebija šī elkoņu principi, ja, jo vērojot arī nu, to, kā, pēc tam atgriežoties, kā veidojās partijas, es saprotu vienu lietu, ka tas nenozīmē, ka, teiksim, partijas līderis būs cilvēks ar visgaišākām domām, ar programmu vai vērtībām vai ideāliem. Ja, ļoti bieži partija priekšgalā, vismaz cik es tā to redzēju, izvirzās cilvēki, kuriem ir labāk izstrādāts elkoņu princips. Un, nu, acīm redzot, mana drauga lokā šīs īpašības nav tik ļoti izteiktas bijušas. Un tas ir rezultāts tāds, kāds viņš ir. Ja. Un,
Nu, tas faktiski ir viss, ko es varu šo jautājumu atbildēt. Es nolasīšu vienu no jautājumiem, kas ir. Dažkārt plašsaziņas līdzekļu virsrakstos ir lasāms. Sprādzienu bīstams jautājums. Kam ir nepieciešama valsts? Vai valsts mūsdienās ir nepieciešama? Kam? Tas ir rezultāts tajā atmodai, vai? Nu, ja ir tauta, tad viņai nepieciešama valsts. Ja tauta nav, tad valsts nav vajadzīga. Tā vismaz ir bijis 19. 20. Gadsimtā un daļai 21. Gadsimtā. Mēs jau paši tagad nodarbojamies ar savu valsts demontāžu, atsevišķas neatkarības, teiksim, tādas kā eiro ieviešam tagad Latvijā atsakāmies. Un tad nu, jādomā par to, ko mēs atkal kompensēsim, kā mēs nostiprināsim savu valsts suverenitāti. Ja? Tā kā es jau nesaku, ka obligāti ir jābūt Latam, jā, bet jādomā par to, kā mēs to varētu, nu tad to savu valsti stiprināt. Bet es gribētu mazliet pie tā, kas jau šeit bija atgriezties un pateikt arī par to, kas tika izteikts. Un es vienkārši domāju par tojiem politiķiem, protams, mums ir spilgti politiķi, tā nav, bet es gribētu, lai viņi, teiksim, tā vispusīgāk un tā plašāk un daudzās jomās, nevis konkrētām atsevišķām idejām strādātu. Nu, es paņemšu kaut vai vienu, teiksim, piemēru. Nu, iedomājieties, kā tas bija ar inovāciju un pētniecību un valsts budžetu. Es tagad, kas skar arī augstskolas, pateikšu. Ja. Tad 20. Septembrī mums ir tāda liela konference, un es arī tur uzstājos un runāju, un man tieši uzdevuši tēmu inovācijas un konkurētspēju, un es arī rādu to, kā 2016. Gadā inovācijām un pētniecībai no iekšzemes koproduktu pēc jaunajām politiskajām iniciatīvām, kuras apstiprināts ministra kabinetā, paliek atvēlēt vai tikai 0,15 no iekšzemes koproduktu. 0,15. Jā, nu, saprotiet, un 14. Gadā drusciņu vairāk, es tad to skaitļus varu paskatīties, man te viņi visi pierakstīti, 15. Jau akal mazāk, bet jau 16. Gadā pēc apstiprināt. Nu, es, teiksim, ceļos kājās un saku, ka nu, tas neder, un ministrs sēž blakām izglītības, viņš ar neko nesaka, ne jā, ne nē, viņš principā piekrīt, bet nekā neizsakās, viss tā arī aiziet, un tagad no Eiropas komisijas, nu, šajā nedēļā vismaz vai pagājušā nedēļa atnāk atpakaļ, nē, nu, tomēr tā nevar inovācijām pētniecībai, vajag vēl 128 miljonus, jā. Nu, jā, nu, it kā mēs paši to nesaprast un parādi, no kurienes jāņem nost, nu, tur attiecīgi, jā. Nu, lūk, nu, tā ir tā lieta, kā var šādu brāķi laist cauri, ja, teiksim, tu strādā nopietni. Nu, es, kā valsts vīra attieksim, mēs šeit neredzam. Mēs zinām, ka līdz 1% no IKP katru gadu, kamēr tas nav, būtu jāpalielina par 0,15. Bet kā var izlaist cauri un atstāt 0,15 vispār no iekšzemes koprodukta 2016. Gadā. Un tādas lietas var vēl daudz paņemt. Nu, pieņemsim, nekad mums nerunā par to, ko mēs arotbiedrībās visu laiku rādām saviem biedriem un stāstam, kāpēc mums vajag būt prasībās stingrākiem, vargākiem, ja tā ir skaitā pa darba samaks. Ja. Mēs parēķinājām. No 2012. Gadā darba spēka izmaksas pieaugums par stundu ir divreiz lielāks nekā Eiropas Savienībā vidēji. Kad mēs sasniegsim Eiropas Savienības vidējo līmeni, nevis Lielbritānija, Vācija, Francija vai tur kaut kāda cita valsts. 2150. Gadā, ja mums būs divreiz lielāks pieauguma ātrums. Par to nerunā un par šīm problēmām netaisās risināt. Toties piedāvā daudz un dažādas variantas, kur vēl varētu kādu lietu darba samaksā apcirpt. Nu, piemēram, kāpēc maksāt vairāk pa virsstundām, ja var maksāt mazāk? Nu, tas norāda uz to, ka atkal būtu mazāka darba samaksa. Nu, tad šādas lietas, ja mēs nerisinām sabiedrībā, tad mums tā balsošana ar kājām ir pietiekami raksturīga. Pagājušā gada arī 25 tūkstoši izbrauc. Tas ir tie, kas ir saskaitīti. Jā, te ir jautājums par to, kā pēdējo apmēram 10-15 gadu laikā ir nostiprinājusies ļoti liela atšķirība dzīves līmeņa ziņā, starp kaut kādu visai nelielu, vai to rēķināt 3% no iedzīvotājiem, bet, vai 10 līdz 12%, kuri dzīvo turīgi un kuru
turība pat pieaug. Jo sevišķi izejot no krīzes, ja darba ražība arī pieauga un kaut kāds atlikums, bet ir kāda trešā daļa iedzīvotāji, kuriem stāvoklis ir ļoti smags, bet apmēram pusē iedzīvotāju ir nu, tāda stagnācija. Nav tā, ka nevarētu dzīvot, bet arī nekādu lielu cerību nav. Tā kā acīm redzot, ja nebūs panākts, kā ir mazināt tā lielā atšķirības starp, jo Latvija ir viena no tām Eiropas valstīm, kurā ir ļoti krasa atšķirība starp starp trūcīgiem un turīgiem cilvēkiem. Cita lieta, ka daži trūcīgie ir vienkārši plēguri un arī sliņķi un tā tālāk par tiem neiet runa, bet tiem, kas grib un var strādāt, arī tie nevienmēr var nopelnīt un nodrošināt sev labu dzīvesveidu. Bet kas attiec uz valsti, tad viņas jau nacionālas valsts nav mūžīgi apstāvējušas. Viņas jau sāka īpaši parādīties 18. Gadsimtenī tautas apzināties savu nacionalitāti un veidot valsti. Jau pēc Franču revolūcijas tas ir 18. Gadsimta beigās, bet 19. Gadā vēl Vīnes kongresā 15. Gadā centās visas nacionālās valstis noslaucīt nost, jo jārēķinās tikai ar monarhu dinastiskajām interesēm. Un, jo tiem ir visa teikšana tā. Bet īstenībā tā politika galīgi izgāzās, jo 19. Gadsimtā Rietuma Eiropā un Vidus Eiropā izveidojas daudz nacionālās valstis, pēc Pirmā pasaules kara arī Austruma Eiropā, tādā skaitā arī Latvija. Tā kā tas ir vajadzīgs, pašreizējā sabiedrības attīstības laikā tādas problēmas iznāk arī citos kontinentos. Āfrika gan vēl ir tālu no tā, bet Āzijā ir dažas etniski diezgan vienveidīgas valstis, kā Japāna vai arī katra no Korejām, arī Vietnama, tas, kuras ir diezgan jau virzās nacionālā veidā, kamēr, piemēram, Indija un arī Irāna, tās ir ļoti daudz nacionālas valstis, tā kā tas, kas Eiropā ir noiets etaps, tas tur vēl ir lielā mērā gaišā rītdiena. Bet arī Eiropā ir nevienādi. Piemēram, ja Dāņi kā pastāvīga valsti pastāvējuši vairāk gadsimts, viņi savas nacionālos uzdevumus, kā nacionālā kultūru, ir varējuši izkopt daudzās sīkās niansēs. Tas, kas Austruma Eiropas zemēs arī latviešiem, ir vēl tikai uzdevums. Un tāpēc, ja Rietuma Eiropā šur tur ir zināma tāda nevērība pret nacionālo kultūru vai arī dažām tās izpausmēm, vairāk gan tikai ārēji, jo iekšēji ir tie paši Franči, Skandināvijas tautas ļoti sīkumaini seko arī savai kultūras attīstībai, kaut arī nevienai par to runā. Bet Latvijai un arī citām Austruma Eiropas tautām ir ļoti svarīgi panākt arī savas nācijas kultūras attīstību tajās pašās niansēs, kāda Rietuma Eiropā jau ir sasniegta un nostabilizēta, jo mums tas nav stabili. Un reizē ar to ir stabilizācija prasa daudz vairāk pūļu. Līdz ar to arī likumsakarīgs nākamais jautājums, ja jau par šīm nacionālām valstīm tika runāts proti. Vai ir izveidota jauna ideoloģija, vai ir nepieciešams veidot šo ideoloģiju, un ja ir nepieciešams, tad jūsuprāt, kāda būtu šī ideoloģija? Man liekas, ka būtiski jauna kaut kāda aksioloģija vai ideoloģija politiska diez vai būtu jāveido, protams, var jau sintezēt jaunas, teiksim, domas un tam līdzīgi. Ja mēs runājam par Latvijas situāciju, tā šī sociālā nevienlīdzība, kur Zariņkungs jau pieminēja,
vai noiet Vilnis, kā mēs šeit vienojāmies. Ja? Un arī, teiksim, tas, kad ir augsts bezdarba līmenis, kas arī, teiksim, viens no problēmām, kāpēc cilvēki ceļo prom, tad praktiski šī pārstāvniecība būtu vajadzīga vairāk tieši tai darba ņēmēja pusē. Nu, es paņemšu varbūt vēl kādus citus griezumus, ja, kādi, nu, teiksim, tādiem skaitļiem, lai varētu to paraksturot. Nu, redziet, piemēram, iekšzemes koproduktā, ja mēs paņemam, tai kāda ir darba samaksas tā daļa. Ja 2008. Gadā viņa bija 44%, šobrīd viņa 34%. Bet peļņa šajā iekšzemes koproduktā ir augusi šajā pašā laikā no 40% uz 50%. Protams, krīzes laikā radās arī problēmas darba devējiem, viņiem bija gan mazāka peļņa, gan mazākas iespējas investēt kaut vai taisa pašā tehnikā, tehnoloģijās un dažādās varbūt ēkās, kur to reāli vajag un atjaunot kaut vai autoparku un tam līdzīgi. Bet visas šīs tendences parādas to, ka darbinieku pārstāvniecība ir pārāk vāja politiski, Nu, tas ir viennozīmīgi. Un te nekādas milzu atšķirības, te var diapazonu paņemt no, teiksim, labējas sociāldemokrātijas, vai tur var paņemt vēl no brīviem demokrātiem, priekš brīvajām profesijām un tam līdzīgi attiecīgi, līdz, tur, teiksim, kādai kreisākai, tur socialistiskākai domai, kas domājot eiropeiski, ja. Tā kā tur tās diapazons ir, un tur to visu var atrast, plus vēl, protams, to radoši pielietot Latvijas īstenībai, redzot, kā tie kritēriji varētu situāciju uzlabot, nevis pasliktināt. Ja? Jo Landa, teiksim, piemērs Francijā šobrīd parāda to, ka ķeroties klāt pie lietas, ja? Nezinot, ka ar ko tas beigsies, beidzas diezgan bēdīgi. Es domāju, ka katrs jaunais, Dažā ziņā ir tikai labi aizmirst vecais, un tāpēc, ka ja ir veidojusies jauna pasaules situācija, tad ir gluži dabīgi, ka vajadzīga atbilstoša ideoloģija, bet viņa diezin vai ir vajadzīga visos aspektos pilnīgi novatoriska. Tāpēc, ka katrā ideoloģijā ir attiecības starp individu un sabiedrību, starp vienu tautu un citu tautu, starp dažādām sociālām grupām, tad arī pārvaldes formas, vai viņas demokrātiskākas, vai arī autoritāras, vai galīgi totalitāras, tie visi jautājumi, kas nu, ir... diezgan neatkarīgi cits no cita, un viņi saliekas kopā un veido tādu kopīgu kaut kādu vai sistēmu vai vismaz kaut kādu saskaņu, jo pilnīgi saskaņa arī nevienā ideoloģijā nav. Bet ir, piemēram, jautājums par Eiropas kopienu. Vai tas ir kaut kas pavisam jauns? Es atļautos teikt, ka, ja mēs ņemam pasaules vēsturi, tad kas te ir jauns? Ka ir daudz policentrisms, tāda daudz centru, kuri tomēr saskaņo vairāk vai mazāk savu rīcību. Ka te nav, nav viena impērija, ka nāk, tikai rīkojumi no viena centra, jo tā Brisela jau nav īsti pavēloša, viņa daudzos gadījumos ir rekomendējoša, un vai arī nu, kaut kam piedod naudu un citam nedod, bet tāda diktāta un varmācības jau nav. Vai pasaules vēsture tādas sistēmas ir bijušas? Citos laikmetos ir bijušas, ja mēs paņemam, piemēram, no Ķīnas vēstures pavasara un rudens periods un karojošo valstu periods, tas ir apmēram pirms mūsu ēras 8. līdz 4. Gads, tur bija apmēram 7-8 valstis, neatkarīgi cits no citas, bet diezgan līdzīga kultūra. Vienotā rakstība, dialekti bija, bet es saprata citu, un tā turpinājās vairākus gadsimtu.
Kamēr tāda cinši hondi, tas ir 4. Gadsimta, tāda iekaroja vispārjās. Līdzīga situācija bija ar Grieķu, klasiskās Grieķijas valstīm. Te bija arī, teiksim, Atēnas, bija Tebas, bija arī Korinta, bija arī Sirakūzas un daudzas citas, apmēram daži desmiti savstarpēji neatkarīgu, kādreiz viņas sabiedrojās valstis, bet tomēr ar vienu kultūru. Un tā arī tāda varēja būt. Un tāpat kā tajā Grieķijā, tāpat kā Ķīnā, strauji attīstījās kultūra. Tešo to salīdzinātu es varētu ar Itālijas valstīm tādas kā tur, Milāna, Florence, Venecija, arī Genova un arī citas lielākas bija 7-8, bet bija arī vairāki desmiti sīkāku valstu, arī te attīstījās kultūra viena, bet politisko centru diezgan daudzi. Un kas ir īstenībā, tas ir renesanses laikmetā, zināmā mērā dzinējspēks. Tāpēc tā Eiropas daudz valstu vienība ir potenciāli varbūt ļoti auglīga un radoša visas cilvēces mērogā, jo citur ir tas vienotais centrs. Teiksim, Amerikas štati pašā pirmajā laikā bija it kā neatkarīgas valstis, bet viņas ļoti ātri, tomēr arī militārā ziņā, arī finansiālā ziņā dabūja stingru iekšēju disciplīnu. Tā kā kamēr paliks zināmas tādas atšķirības Eiropā, viņa ir, ar to var saistītas dažas cilvēces turpmākās attīstības cerības. Bet vai viņas piepildīsies? To nu, redzēs nākamo gadsimtu cilvēki. Pateikt to nevar. Jūs pieminējāt Cinči Huandi, bet viņš bija arī tas, kas sadedzināja, lika iznīcināt visus budistu tekstus. Piebildīšu budismas piedzīvoja uzplauku, tieši tāpēc, ka šie teksti tika iznīcināti. Pirms budisma tekstus viņš iznīcināja. Budismas jau pēc tam. Pēc tam. Nē, man, bet par šo pašu jautājumu. Labi. It kā pieteicos. Jā, es negribētu gluži piekrist, ka mūsu situācijā dar tie Zariņa kunga minētie lieliskie salīdzinājumi. Man personiski ļoti gribētos, lai Latvijā parādās drosmīgi cilvēki, kur spēj veidot ideoloģiju, nebaidoties paskatīties acīs tam, kas mums ir pašlaik. Un neizvairoties no tā, no kā mēs visu laiku it kā esam mēģinājuši izvairīties gan pēc Pirmā pasaules kara, kad tas tomēr vēl nebija tik aktuāli, gan padomu laikos, kad vispār tā it kā bija tabu tēma, vismaz ideoloģijiem, jo viss taču dzīvoja draudzīgi un brālīgi un viss bija vienādi. Bet lai kāds atļautos veidot ideoloģiju, pārliecinošu ideoloģiju valstī, kurā tomēr dzīvo divas tik ļoti pēc būtības atšķirīgas iedzīvotāju grupas, neizlikties, ka tas neeksistē. Es dzīvoju Kauguros, piemēram, un es katru dienu par to pārliecinos. Ja? Un patiešām es neesmu manījusi, ka kāds uzdrīkstētos veidot filosofiju vai ideoloģiju, izējot no šīs reālās situācijas. Vēl joprojām man šķiet, ka mēs izliekamies to tā, kaut kā tas tiek apiets, kaut kā par to nerunā. Bet mums patiešām neizdosies viss tos, kas nav latvieši, repatriēt un uzreiz tā padarīt par pilsoņiem, uzreiz arī var iemācīt viņiem latviešu valodu, ja mēs negribam lietot kaut kādas mūsdienas, nezinu, tur Dienvidkorejas metodas vai kaut ko tādu. Un lūk, šādas ideoloģijas man ļoti pietrūkst. Es nedomāju, ka lielākā daļa iedzīvotāju to pieņemt, bet vismaz mēģinājumi, ja būtu. Es neesmu pagaidām manījusi. Es gribētu atbildēt, te jāsaka tas, ka pirmās paudzes iebraucējs jau tik un tā paliek iekšējs svešs zemē, kur viņš ir iebraucis.
Un viņš ļoti maz, vismaz vai tikai ārēji pārņem ārējās kultūras. Tāpēc daudzās vietās, kur ir iebraucēji no citām zemēm, runā pa pirmās paudzes imigrantiem, kuri visumā ir enerģiski un aktīvi, bet ir otrās paudzes imigranti, kuri iebraukuši vai nu kā mazi bērni, vai kā pirmās paudzes bērni jau dzimuši jaunajā mītnes zemē, tie parasti ir ar garīgām spējām un kultūras veidošanu zem pirmās paudzes imigrantu līmeņa. Bet tad, kad jau ir iebraucēju mazbērni, kas ir trešā paudze vai vismaz otrā paudze, kas dzimuši tajā zemē, tad viņi ir jau vairāk ir jaunās mītnes zemes piedarīgie. Bet pa minoritāti var runāt tikai varbūt sākot ar viņu bērniem vai daļu no viņiem. Bet tā kā lielākā Latvijas kolonizācija notika okupācijas gados, tad mums galvenokārt ir darīšanas tikai ar pirmās un otrās paudzes ieceļotājiem reizē to iedomāties, ka viņi varētu just lielu vajadzību iekļauties Latvijas kultūrā. Tas ir viens otrs, jā, bet vai masveidā. Tas jautājums ir citas problēmas, ka neraugoties to, ka latvieši ir diezgan daudz izbrauc, citas tautas izbrauc vēl vairāk, un rezultātā latvieši īpatsvars neatkarības gados ir pieaudzis no 52% līdz 62% un turpina palielināties, un sevišķi, ja mēs runājam par bērnu skaitu, par mazākiem, tad īstenībā latviešu pārsvars jau ir ap 70% un reizē to iedomāties, ka mums būtu sava kultūra īpaši jāpielāgo kaut kam. Tas ir, protams, jāatrod kopīgā valoda un korektas attiecības, bet visumā mums ir jādara savs darbs un jāturpina sava gadsimta kultūra. Zariņa kunga teiktais man gan atsauc atmiņā viena dzejnieka teikto stāsta, ka tautas dzejnieks, un tad viņam bija tāda atziņa, ka par īstu Latviju var kļūt tikai trešajā paudzē. Tiesa pirms kādiem 15 gadiem viņš nedaudz citādāk šo atziņu bija formulējis. Viņš tad teica par īstu inteliģentu var kļūt tikai trešajā paudzē. Bet pašā sākumā viņam bija par īstu komunistu var kļūt tikai trešajā paudzē. Man ir jautājums jums visiem kopā. Jūsuprāt, kāda loma bija filosofijai atmodas laikā? Ja bija, protams. Nu, ļoti sarežģīti atbildēt, protams, domāju, kad ja mēs paskatāmies tautas frontes, viens no politiskās komitejas vadītājiem bija Rozenvalds. Ja? Domē noteikti filozofs bija ne tikai Vilnis Zariņš, bet arī vēl kāds. Grīnblats nebija. Ne? Grīnblats arī beidz filozofijas. Jā, Grīnblats arī mums mārs. Ja? Tā kā mēs varam saskatīt pietiekam daudz, teiksim, filozofus, bet lielāko ties jau viņi bija tajā darbā, kas saistās ar programmatiskiem dokumentiem. Ne visiem, protams, visiem virzieniem, nē, bet principā. Tīpaši ņemot vērā, ka programmas tika izstrādātas sākotnēji tīpaši vispārīgajos tajās sadaļās. Jo. Mēs tāda milzīga, teiksim, tāda tautsēmnieciskā izvērsuma vai tur kaut kādas finanšu politikas izvērsuma, nodokļu politikas izvērsuma. Jā. Tā kā es domāju, ka tas bija ļoti normāli un ietekmīgi, jā, protams, bet tas, kad mēs varētu teikt, ka filozofi būtu politikas noteicēji, tas laikam mums, tāpat kā Platonam, ir jāatliek uz vēlāku laiku. Es varu pilnīgi pievienoties, arī mainījās pašā sākumā, varētu teikt, ka nebija dominējošā loma pirmā kongresa, tautas kongresa gatavošanā. Turpretī otrā tautas frontes kongresa
sagatavošanā ļoti lielu līdzdalību ņēma Zinātņu akadēmijas organizācija kopumā, un tā Zinātņu akadēmijas organizācijas ietvaros filozofiem bija ļoti liela loma, un tāpēc arī to programmatisko dokumentu ietvaros bija diezgan daudz jautājumu. Cita lieta, ka organizatoriski tas īsti neapstiprinājās tādā ziņā, ka kandidāts šitai pašai augstākai padomei, tā, kas pieņēma lēmumu par neatkarību, visumā kandidātus lielā mērā atlasīja Godmanis, un viņš no pirmā kongresa delegātiem galvenokārt izvēlējās. Kaut gan otrajā kongresā teorētiski bija varbūt augstāk attīst, varbūt neizglītoti ar augstāku izglītības līmeni un ar lielāku pieredzi, kas varbūt ir atturīgāki bija kustības sākumā, lai īpaši neriskētu situācijā, kā vēl nebija pilnīgas skaidrības, kāds būs spēku samērs, jo visu likt uz vienu kārti arī nevar. Bet tie palika ārpus spēles un tie arī Godmanim vairāk runāja pretī, un tāpēc, varbūt tāpēc ar viņiem mazāk centās kontaktēties. Bet tā ir tikai viena no tādām blakus jautājumiem, bet tā tāda nu, ietekme bija filozofiem, bet lielā mērā pastarpināta, nevis tieši. Man gribētos uz, no otras puses paskatīties uz jautājumu. Loma bija daudziem sen mirušajiem un daudziem citās valstīs dzīvojošiem filosofiem, kuri tajā brīdī jau tika lasīt, un kur kaut kādā mērā tomēr iespaidoja cilvēku prātus. Uz tā citai pašā avotā mēs viņus diezgan daudz pagavām nodrukāt. Un vispār, man liekas, ka es jau sākumā teicu, ja, ka manuprāt, atmoda ārkārtīgi svarīgi bija arī tā, kultūras atvēršanās, ja, pieejamība tam, kas agrāk nebija pazīstams. Un es domāju, tas tomēr noteikti atstāja savu iespaidu. Tā kā neviens no klātesošiem nejautā, es saprotu, man vienkārši jāreproducē. Ir tomēr. Raimonds, maģistratūras students, hello. Jautājums par akūto ticības trūkumu 90. Un pēdējos 10 gados, un vai tas ir saistīts ar to, ka nav attīstīsies propaganda? Jo visticamāk, ka šī paudze, kas bija pirmie aktīvisti politiskie 90. Gados, to propagandu vairs negrib ne dzirdēt, ne redzēt, un tad mums trūkst tā ticība ideāliem un izjošas tālākās sakas. Paldies. Es mēģināšu atbildēt. Es domāju, ka ar ticību tas ir, vai nu tā ir ticība politiskiem ideāliem vai reliģiskiem ideāliem vai kam citam, kas tiek sludināts, ir viena ļoti būtiska lieta, un tā ir vienāda, manuprāt, visās ticības izpausmēs. Tam, ko mēs sludinām, ir kaut mazākā mērā jāsaskan ar to, ko mēs darām. Un neviens jau nav tik akls, lai neredzētu, ja, kurā brīdī sāks paušs un izlikšanās, un kurā brīdī faktiski tik ideāli nodot. Ja. Un cerēt, ka pēc tam cilvēki noticēs tam, ko kāds sludina, ja, ir krietni sarežģītāk. Un tieši tāpēc, manuprāt, pašlaik ir tas brīdis, kad nu, es domāju, ka diezgan grūti vienai daļai cilvēks būs ar kādu propagandu par kaut ko pārliecināt, ja viņi savā dzīvē ikdienas situācijās saskarās ar pilnīgi pretēji tam, kas tiek aicināts. Tad viens jautājums, kas līdzīgs skanēs, vai esam tiesīgi pašreiz nerīkoties saskaņā ar atmodas ideāliem? Nu, tiesīgi mēs esam, jo mums izvēle vienmēr ir priekšā. Ja, un tā izvēle, kā mēs zinām, nosaka mūsu būtību. Ja.
kāda ir mūsu izvēle. Tā kā tas ir pavisam vienkārši. Un ne katru brīdi būs tā situācija, kad būs kaut kādi lieli notikumi. Es domāju, ka mūsu izvēlē jābūt ir ikdienas darbā, un es tiek kaut to pašu Mārtiņu Luteru atcerēsimies, ja, ka viņš teica, ka ikdienas darbi ir arī kalpošana Dievam, ja, ikdiena, ko tu dari, apzinīgi, kārtīgi savus pienākumus veic, ja, bet, protams, tas nenozīmē, ka vajadzētu tikai pie ikdienas palikt, vai arī viņai pacelties pāri un virzīt kaut ko uz priekšu. 100% mēs nekad nekalpojam ideāliem, jo ideāli tāpēc viņi ir ideāli, ka viņi ir iekšēji saskanīgi, bet nav visai cieši sasaistīti ar realitāti. Bet mūsu praktiskā rīcība ir jāsasaist ar praktisko situāciju. Un tāpēc tātad ļoti cieši un īpaši burtiski sekot ideāliem, protams, nevar, sevišķi, ja tie ideāli ļoti abstrakti, kā tas ir reliģijās, vai arī dažās tīri tā ļoti abstrakti veidotās politiskās doktrīnās. Bet tajā pašā laikā, kā orientierim, tam ir jābūt, un ja tas ir labs, un pieņemams ideāls vai ideja, tad ir vēlams pārāk tālu nenovirzīties no tā praktiskajā darbā. Bet iedomāties, ka mēs varam visu izdarīt ideāli, tā ir utopija, tas nav, tas ir principā neiespējami. Pievērsīsimies vēlreiz atmodas laikam, jā. Pievērsīsimies vēlreiz atmodas laikam, un jautājums ir, kas interesē studentus noteikti, jo tie ir uzrakstīti. Kāda loma tolaik bija bailēm atmodas laikā? Labi, es pateikšu, ka dažas lietas, kas varbūt interesantas, ir, nu, piemēram, puča nakts paiet, un es ieslēdzu televīzoru no rīta, skatos kaut kādu dīvainu muziku, skan nepārtraukt televīzijā, ja? Un tajā pašā laikā atskan zvans, es pieceļu paceļu klausuli, un man no ārzemju komitejas viena mūsu kolēģa Zviedrijā spēja pateikt tikai divus vārdus – Gorbačovs gāsts, un uzreiz atvieno. Nu, es, protams, te pat toreiz dzīvoju savā tagad jau denacionalizētajā dzīvoklī, mierīgi izēju ārā uz telefonu būdiņu pazvanu uz deputātu māju, toreiz Egīlam Jurševicam, viņš kaut ceļ augšā visus deputātus, kas tur noticis ir, es uzkāpju augšā, nu, tas ir apmēram nu, tur 3-4 minūtes jā, atpakaļ savā dzīvoklī, man jau sieva saka, no Valsts drošības komitejas zvanīja, ka mēs varam tagad mierīgi gatavot savas mantiņas, ka mums atnāks pakaļ, ja, viskārtībā. Nu, tā arī tas bija. Nu, protams, ka bailes, ko tas nozīmē. Nu, elementāri es paņēmu vairāk nevienu vārdu, nerunājot ne mājā, nekur saģērbi savus bērns, uzved vienu stāvu augstāk pie savu jaunības draugu, atstāju kopā sievu, pats eju, teiksim, uz Arotbiedrības savienību un sākam organizēt politisko streiku pret puču. Nu, tāda notikuma attīstība bija. Jā, es minu šito tevišu barikāžu laiku, ka arī viņš, parasti tā bija tajā barikāžu laikā, man bija, un arī filozofijas institūtam, bija uzdevums taisīt proklamācijas karaspēkam, pie tām dažādos variantos. Gan, ja viņš piedalās kustības apspiešanā, gan arī tad, ja viņš piedalās un ir upuri. Un dažādos variantos, tad viņus bija daži, kas pārtulkoja mums ar institūtā, bet citus atrāda tulkotājus krieviski citur, bet tas bija dienas darbā. Vakarā tad lielāko tiesu gāju informēt tie paši barikāžu darbinieki nevisai klausījās lekcijas. Turpretīm atbraukušās saimnietes, tās ļoti interesējās, kas notiek, un arī jaunatne, tā, kas sanāca un dažādi
cirkulēja pār Vecrīgas ielām. Bet tad, kad nāca šitas 21. Laikam, kad bija šitas uzbrukums, tā ir policijai, tur es biju vienreiz dienā Bārdaugavā siltu ēdienu, kur mani pabaroja. Jo pārējā laikā es dzīvoju galvenokārt kaķu mājā bija tas institūts, bet vienreiz dienā aizbraucu uz savu māju, tur iemērcu savu veļu, tāpēc, ka visu dienu dzīvojot, tad drīzāk smaržot, bet pa to laiku vienu stundiņu nogulēju, apmēram tad cēlos augšā un izskāru savu veļu, un bija uzvilca citu, un tad devās atpakaļ uz centru. Tā, bet tad no tās Pārdaugavas pēkšņi jutu, kā, nevis jutu, bet televīzija ziņoja, ka ir tas uzbrukums. Un tad tūlīt gāju uz 9. Trolejbusu braucu, un rezultāts bija, ka šaušana un iekšā sakāpa pilns trolejbusu. Varēja just, ka visi brauc uz to centru, uz to radio mītni un ar augstākās padomes mītni. Un tad, kad pabeidzām tas, ko Pārdaugavā, tad jau izkāpam laukā, un tad sirsnīgi pateicamies šitam te trolejbusu vadītājam, jo neviens nezināja, vai būs vai nebūs, un tad gājām tālāk. Tā kā šaušana nebija, es biju paņēmis slikti sašņorētas zābakus, un tad nosēdos pie doma baznīcas, kārtīgi redzēju, ka visi mierīgi. Un tad nostāvējam tā, bet lielāko tiesu es gāju no apmēram vieniem līdz apmēram deviņiem dežūrēt. Man bija pie radio nama, jo pēc tam sanāca pensionāri, un pēc tam atkal sanāca jaunatne vakarā, bet tas pats agrājas rīta ēliens. Tad vajadzēja tiem, kas zina, ja cita nav, tad būsim mēs. Bet iedomāties bailes, ka nemaz nejūta bailes, tas būtu smieklīgi. Bet bailes jau ir, bet tas apziņa, ka tas ir jādara. Vienu mazu epizodi, jo vienīgā reize, kad man politisko patvērumu Somijas valdība piedāvāja, tas bija tieši barikāšu laikā, jo mēs tur bijām veseli maza delegācija no Lietuvas, Igaunijas un Latvijas. Aizbraukusi, pārunājām ar Somu sociāli demokrātiem, bet mēs uzreiz atteicāmies, un tajā brīdī nebija tiešo reizi, bija caur Pēterburgu, jālido uz Helsinkiem, tā kā mēs atgriezāmies visi. Un tad, kad sākās šīs barikāžu lietas. Protams, es varu piekrist, ka muļķīgi ir nebaidīties, bet, teiksim, bēlis katram ir jāpārvar un jādara savas pienākumus. Zariņkungs, jūs pieminējāt kaķunām. Es atceros, ka tolaik jūs dažam labam palūdzāt, labāk nenākt uz institūtu. Un šādi daži labi tomēr ir palikuši joprojām Latvijā un, ja teic tā, visai augstu pacēlušies. Jā, bet tas nav manā varā. Tā es varēju arī ieteikt, bet es nevarēju nevienam pavēlēt, bet tikai pateikt, ka es nevaru, ja viņš nāks kopā ar mani, ka es nevaru atbildēt par viņu drošību. Tāpēc, ka pa viņu bija zināms, ka viņu labāk būtu ļoti piesardzīgams. Jautājums katram no jums. Kā katrs no dalībniekiem šobrīd un mēs kopumā šodien jūtamies savā valstī. Lūdzu, kādas ir jūsu atbildes vēlreiz? Kā katrs jums šobrīd un kopumā jūtas savā valstī? Mēs jau visu laiku varam runāt ar tām vārtām, bet mēs arī runāsim. Nu, jāsaka tā, ja droši vien, jā. Man būtu jāatbilg, jā. Es justos slikti, manis tev es nebūtu. Es esmu sapratis, ka šī ir mana valsts,
Un man šeit jādzīvo, un šeit dzīvos arī mans bērns, un es domāju, viņa bērni. Un tas, ko es varu darīt, un ko es esmu arī sapratusi, kad nav ko gaidīt, un nav ko žēloties, un nav ko cerēt uz abstraktu valsti, jo valsti tie esam mēs, un tie ir cilvēki, kas katru dienu dara savus darbus. Un es esmu satīkusi fantastiskus cilvēkus, kuri ir šie līderi, ja, bet kurus mēs neredzam nekur tribīnēs, ja, kuri vienkārši katru dienu dara savu darbu, kuri ir atbildīgi par ļoti daudziem cilvēkiem, kuriem viņi dod darbu. Un ja šādi cilvēki valstī ir, tas nozīmē, ka valstī ir nākotne. Ja mēs varam, teiksim, palīdzēt cilvēkam, kas ir nokritis uz ielas, tad mums ir nākotne. Ja tas vairs nebūs, ja, tad acīm redzot jēgas nav nekam. Ja es vēl par iepriekšējo jautājumu gribēju atbildēt, es nenoliekšu. Man bija paniska baiļu lēkme, tad, kad es uzzināju par to, kas notiek Viļņā pie televīzijas stūra. Droši vien, ja man tajā brīdī nebūtu trīs mazu bērnu, es to varētu uztvert mierīgāk. Man nemaz tik ļoti personiskais liktenis neuztraukt, bet man negribējās, lai mana bērna dzīvot valstī, pa kuru braukā tanki, kur tanki braukā pāri cilvēkiem, un viņi patiešām nav tālu no Rīgas, un ne jau vēl bija tās barikādes, un tam visam bija kaut kāda liela iekšēja jēga. Tas tā. Un tagad es, protams, nedzīvoju valstī, pa kuru braukā tanki. Laikam jau arī par to ir jābūt pateicīgai liktenim, un mani bērni šeit uzauguši, un emigrēt netaisās, un jā. Es nevaru apgalvot, ka es vienmēr jūtos komfortabli šajā valstī, un man vēlreiz pareizē uznāk sadaroties ar kaut kādām pamatīgām sadzīves nepatikšanām. Man uznāk, nu ne gluži panisks, bet baiļu lēkums, un tomēr es netaisos no šejienes projām. Nu, ja es teiktu, ka es slikti, es pārspīlētu, bet ja es teiktu, ka labi, tad es melotu, jā. Nu, tā kā normāli, jā, un katrā ziņā tā galvenā ideja, kas man būtu, lai sabiedrībā kaut kas mainītos, ir jābūt daudz stiprākai tai pilsoniskai sabiedrībai, kuru, kā jau te pieminēja kolēģis, Dānijā, piemēram, ir gadsimtiem veidojusies, un tā interešu pārstāvniecība visdažādākajās formās, un šīs interešu nodrošināšana lielā mērā nozīmē arī to patvaļas elementu, kas ir mūsu valstī ierobežošanu, ieskaitot ar šo pārlieku lielo, teiksim, sociālo nevienlīdzību starp dažādām iedzīvotāju grupām, kas nesaistās ar darba ražīgumu, ja, kuru, teiksim, cilvēks būtu pats nopelnījis, pats visu izdarījis, ja, jo paņemsim kaut vai to pašu darba ražīgumu. Latvijā no Eiropas Savienības vidējā viņš ir 63,4%, bet darba spēka izmaksas 25,5%. Nu, tā starpība ir tik plata, ja es spērtu tādu soli, man, protams, biksēm vīla pušu. Es personīgi varu teikt, ka nekā īpašā tāda nejūtu, tāpēc, ka daži saka, ka es esmu vīlies Latvijas neatkarībā vai kā. Es neesmu vīlies, jo no paša sākuma jau, ja cilvēks bija pietiekami informēts, viņš varēja prognozēt, kādi procesi apmēram būs un kāds būs spēku samērs, un tāpēc nekādi tādi ārkārtēji notikumi arī nav grozījuši to notikumu plūsmu. Jo tad, kad bija konstatēts, ka ja bija redzams, ka daži cilvēki sagrābja visu sabiedrisko bagātību, tad bija domas, ka tagad jātaisa ir troksnis un tracis, tāpēc, ka iedomāties, ka neliela grupa, varbūt daži desmiti, augstākais daži simti cilvēku, sagrābs to, ko ir visa tauta sastrādājusi arī okupācijas gados, tad es neuzstājos pret to, bet drīzāk arī ne par to, jo es jūtu, ka pirmkārt tā ir spēku samērs tāds, jo tie ir organizēti tie mantrauši, bet galvenais, ja ļoti
aktīvi pret viņiem uzstāsies, viņi bez šaubām tūlīt kļūs nodevīgi ne tikai savā dvēselē, bet arī reālajā rīcībā. Un Latvijas neatkarība vēl nav pietiekami nostiprināta, lai mēs varētu atļauties tādu asas iekšējas konfliktus ar iekšējiem labi organizētiem neliešiem un maltaušiem. Un tāpēc arī visi tie tālākie notikumi risinājās apmēram tā, kā bija domāts. Un tāpēc vilšanās man nav, bet teikt, ka es būtu ļoti patīkami pārsteigts par visu to, kā attīstās Latvija. To es arī nevaru. Apmēram kā, nu tā ir. Bet jādzīvo vien ir un jādara tas, ko mēs varam labi darīt. Un tad jau kaut kad rezultāts būs, jo tomēr aug jauna paudze un arī ne jau visi aizbrauc un varbūt viens otrs tomēr atbrauks atpakaļ arī. Un tāpēc ir jāskatās ar paļāvību nākotnē. Jā, es tikai vienu mazu piebildu gribēju pateikt, ja palasu memoārus un vēsturnieku darbus par Pirmo Latvijas Republikas laiku, tad arī tur pietiekam daudz bija šīs afēras un stāvus bagātu palikšana un tajā laikā, kamēr citi varbūt cīnījās par šīm brīvības lietām, te pat Daugavas krastmalā, tur attiecīgi pret Bermontu un tam līdzīgi. Tā kā tās lietas ir bijušas arī iepriekš un tas nav nekas jauns un tajā brīdī pat nebija tādas spiediena no tik lielām iespaidīgām varas struktūrām, kādas mums šoreiz bija. Tā kā zināmā mērā tās putas vienmēr peld pa virsu. Jautājums par aizpriedz komentāru par kopējo ideoloģiju. Ja pieņemam, ka tautas frontes un atmodas patslēmes tiktu atkārtots mūsdienās, ja būtu nepieciešams, vai mēs darbotos un cīnītos kopā ar mūsu jau nu, vērā ņemamo minoritāti krievuludīgajiem un ar kādiem kopējiem ideāliem mēs varētu cīnīties? Es nespēju jautājumu, jūs citējāt. Ja būtu nepieciešams kaut kāds ārējais drauds, valsts apdraudējums, vai mēs varētu vienoties par kopējiem? Vai lēnāk un skaidrāk, ir ļoti grūti saprast. Vai mēs varētu vienoties par kopējiem ideāliem starp krievulūdīgiem un latviešiem, par ko cīnīties? Kādiem? Nu. Pirmkārt, par tiem pašiem nacionālās valsts ideāliem. Es domāju, ka arī krievi grib dzīvot neatkarīgā valstī. Un viņiem patiešām labāk patīk dzīvot neatkarīgā Latvijā. Un tas nebūtu nav tāpēc, ka tas būtu tikai tā pragmātiski vai finansiāli vai kā izdevīgāk. Patiešām, es domāju, ka daudz no viņiem, ne tikai atpūtas laikā viņi dalīja mūsu ideālus, viņi dal tos ideālus arī tagad. Zariņkungs teica, ka es aicinot piemērot mūsu kultūru, padomājot par to, ka ideoloģijai vajadzētu mazliet tomēr pievērsties tai problēmai par divām kopienām, es neaicinu piemērot mūsu kultūru. Es aicinu to ideoloģiju veidojot vienkārši neizvairīties no šīs situācijas. Un es nedomāju, ka viņi ir mūsu ienaidnieki. Un lielākā daļa no viņiem arī neuzskata mūs par saviem ienaidniekiem. Tas, kas tur reizēm palaiž krievu propagandu un tam līdzīgi, tā jau nav taisnība. Ar parastajiem cilvēkiem ir daudz savādāk. Un man patiešām ļoti gribētos, lai top tāda ideoloģija. Un kas attiecās uz tiem ideāliem bez ārējā ienaidnieka, tak pilnīgi loģiski, ko mēs visi gribam. Mēs gribam, lai uzlabojas šajā valstī saimnieciskā situācija. Mēs gribam, lai plaukst mūsu kultūru un tā joprojām, ziniet, to grib arī viņi, ne tikai mēs. Un mēs no viņiem veidojam, man liekas, ļoti bieži kaut kādu ienaidnieku tēlu. Es vēlreiz atkārtoju, es nerunāju par kaut kādu kultūras piemērošanu. Mums varbūt vajag vairāk viņiem uzticēties. Es zinu, ka varbūt daži teiks, ka tas izklausās naivi, bet man tiešām liekas, ka tās barjeras ļoti bieži starp latviešiem un pārējiem tiek veidotas mākslīgi. Un ka ļoti bieži mēs viņus veidojam paši, un tad viņi pārņem no mums tās, aha, jūs uz mums ar aizdomām skatāties, tad jūs arī mums liekaties aizdomīgi. Nu, tāds ir mans viedoklis. Ņemot to, jūs gribētu? Es lāgā nevaru piekrist, tāpēc, ka neaizmirsīsim, ka nesen bija aptauja pār valsts valodu,
un te ir apmēram trešā daļa Latvijas pilsoņi, kas bija nobalsojuši pa divām valsts valodām. Tā kā uzskatīt, ka visi okupācijas laika iebraucēji ir nobalsojuši ar kājām par Latvijas neatkarību un vispār par Latviju, viņi grib Latviju kā mazo Krieviju. Un nevis Latviju kā Latviešu tautas nacionālu valsti. Tā kā jautājums ir tas, ka ar mazākum tautībām, es nerunāšu par minoritātēm, tāpēc, ka es to iebraucēju lielākā daļa par minoritātēm, to nevar uzskatīt. Bet tas, ka ar mazākum tautībām ir jāatrod kopīga valoda un iespējas kopīgi darboties, ar igauņiem man ir daudzos gadījumos ļoti labi kontakti bijuši arī ar poļiem, arī ar dažiem lietuviešiem, bet ne ar visiem lietuviešiem, bet sap citu jāatcerās, ka Baltkrievi ir ļoti tuvu latviešiem pēc mentalitātes nevelti. Viņi ir jau tikai pārslavot baltu tautu. Ja mēs paskatāmies viņu ornamentus, tad viņi ir arī tā. Tā kā mums nevis divas kultūras vajadzīgas vai divas kopienas, bet vismaz kādas 7 līdz 10. Un katrai mazākuma tautībai ir vajadzīgas tiesības runāt savā mājā, savā valodā un, protams, arī par viņu bērnu, rūpēties par savu bērnu izglītību, lai viņi zinātu savu cenšu valodu. Tajā pašā laikā jautājumā par latviešu kultūru, te ir vajadzīga tā latiņa diezgan skaidra. Tātad nevis kurš katrs, kas te ir nonācis, ir automātiski mūsu draugs, bet tas, kas neuzstājas, tas ir mūsu, kā varētu teikt, līdz iedzīvotājs, un ar viņu mēs veidojam korektas un savstarpēji izdevīgas attiecības. Bet es esmu pārliecināts, ka vēl pēc paudzes vai pēc dzīvām paudzēm jau daudz iebraucēju bērni un mazbērni jutīs Latviju arī kā savu zemi. Nevis jutīsies paši kā citas zemes pārstāvi kādā iekarotajā zemē. Vēl viens no klausītājiem grib. Jā, bet diemžēl, laiks ir ierobežots un mūsu diskusija ir pienākušas beigas, tāpēc pateicos jums par to, ka runājāt, atnācāt. Arī pārējiem pateicos, ka klausījāties un daži tomēr uzdevu jautājumus, ne tikai rakstiski. Paldies visiem un drīz sekos nākamais pasākums.